Latvija. Lai kurā zemes daļā tu nonāktu, piemini Latviju. Nekad un nekur savā mūžā tu vairs nedzirdēsi skaistāku vārdu par šo vārdu. Tāpēc nemeties to daudzināt, nebeidz slavēt valsti, kas šo vārdu nes. Ja esi tēvs, paud to saviem bērniem. Ja esi māte, dziedi par viņu pie savu bērnu un mazbērnu šūpuļiem. Bet ja esi bērns, kas dzimis trimdā, nerimsti taujāt par šo zemi savus vecākus, Latvija, lai tavās domās un iedomās ir kā tāla, brīnišķīga sala pasaules jūrā, uz kuru vienmēr jābūt vērstam tavas dzīves laivas priekšgalam. Diena vai nakts, vakars vai rīts, turi viņu prātā, piemini viņu, iemīli aizvien dedzīgāk. Gada laikiem nākot un ejot, piemini Latviju. Atceries tikai, kur tu citur atradīsi tādu pavasari, kur tik rožainā gaismā kvēlo bērzi, veselas jaunu bērzu birzis, kamēr tie vēl pumpuroti, un nekur tie tā nesmaržo, kad saplaukst. Kur vēl citur skan tā ledi kā Latvijas upēs, kad aprīlī tie joņo uz jūru? Atceries ziedoni, kā tas nāca? Sākumā ar pazemīgajiem baltajiem visbuļiem, tad ar zilajām palazdītēm Lazdukānā, un tad ar košajiem pureniem tērcēs, līdz visi līči un pļavas apsedzās ar neskaitāmām puķēm, jo katrai zālītei jāparāda savs zieds, sava dvēselīte. Atceries kupenām līdzīgos ķiršu un ābeļu vaļņus, kas apņēma katru Latvijas sētu. Atceries ievas gar strautiem un sudraba vītolus. Atceries bišu sanoju, kad tā strauji laidās vispirms kārklu ziedos, tad uz pienenēm piesaulē, līdz pamazām viņām atvēra savus saldos kausus visi ziedu miljoni. Atceries, kā pavasarī kūpēja Latvijas zeme, kad arklus un ecēši smalcināja rudenī rūpīgi apgāstos laukus. Un kā tad līda no zemes pelēkuma pirmie auzu un zirņu asmi, kas steigšus pieņēmās zaļumā un auga augumā, jo zināja, ka vasara nebūs gāra. Tikpat žigli un spirkti, kā pati daba, bija cilvēki. Steigšus viņi gāja savos darbos, lai palīdzētu pavasarim veikt visus tos labdabīgos veikumus, ko viņš bija pasācis cilvēkam par prieku un svētību. Ik brīdi, ko vadi svešā zemē, piemini Latvijas vasaru. Viņa sākas ar lietu ziedēšanu un meža zemeņu sārtumu un izskanēja ar viršu mēģi. Ar višu dziesmu tā nāca un aizklāja, pati silta un zeltaina, kā piesūkusies ar medu. Un Latvijas vasaras nakts tā daudz nešķīrās no dienas, tik gaiša tā bija, jo saule slīdēja tikai mazu gabaliņu pāri meža galiem un pakalnu zilumu. Un nepagāja necik ilgs laiks no rieta līdz lēktam, varbūt tieši tik ilgs, lai mīlētājs paspētu apsvērst savu meiteni, pateikt viņai dažus siltus vārdus un pārnākt, lai stātos uz sienvāli. Atceries, Jāņus, kad saule bija sasniegusi visīsāko nakts ceļu un dienu uzkāpusi visaugstāk debesīs. Atceries, Jāņu un Gunis, kam vajadzēja vēl vairāk gaismot jau tā gaišo nakti,
lai arī cilvēku sirdis nepaliktu neapgaismotas, lai tās iesiltu mīlā pret vienu un draudzībā pret visiem. Atceries līksmo un reizē skumjo līgo, kas līgoja kā ziedu laiva Latvijas gaisā, viegli pāri ezeriem, pāri Gaujai, Ventai un Daugavai, pāri Ormanim, Zilajam kalnam un Gaiziņam, pāri Zemgalei, Latgalei, Vidzemei, Kursai. Atceries zāļu vakaru Rīgā. Atceries arī vasaras darbus tīrumos un pļavās, kad tu gāji kā brīvs cilvēks, neviena vagara neuzraudzīts un nedzīts. Atceries Latvijas ziedošās kapsētas, kur tu varēji sastapties ar aizgājušo tuvinieku dvēselēm kā rožu dārzā un dalīties ar tiem savās bēdās un priekos, ja tev tuvinieku nebija starp dzīvajiem. Bet tu nejuti vasaras krēslas stundās, staigājām pa Latvijas ārēm pašu Dievu, pelēku mēteli, zīļu jostu. Piemini Latvijas mīlīgo vasaru, kad tev tropos vārkstot skarpīs dēļ pretī nāvīgo dzeloni, lai tu nenāktu zemē par tuvu. Piemini to augstu ziemeļos, vergodams, trūcīgi ģērbies un trūcīgi ēdis. Piemini Latviju, kur visa tev bija gan, pat šķietumi trūkumā dzīvojot. Atceries, ka Latvijas vasaru beigu cienestā ar vienu tev bija galdā smaržīga, jaunu rudzu maize, kura tik tikami garšoja ar svaigu sviestu, piestarbjot klāt panimas. Piemini Latviju, kad ap tevi trako sveši rudens vēji. Atceries, kādas vētras dažkārt plosījās dzimtenē, lauza kokus mežos, jūrā gremdēja kuģus vai izmeta zvejus tālus slēpju krastos. Bet tās bija īslaicīgas likstas, dzīvojot ātri izdzisi no atmiņas, un Latvijas rudenis tavā latvieša apziņā guļ kā bagāts gadlaiks. Atceries vienu, kā ap sētām, pakalnos un līdzenumos visur slējās stati, stirpas un kaudzes. Atceries, nedēļas pagāja ievedot labību, darinot vietas un kāpostus, savācot saknes. Kuļam mašīnas sīca kā lapsenes dienām un naktīm, līdz raža bija nogulusi apcirkņos. Debesis bija Latvijas rudeņos dzintras kā dzintars, rodātas nedaudzām mākoņu svītrām, kas laistījās rožai, zaļgan zilajā plašumā. Atceries, kad laukā strādādams tu pacēla acis, vai redzētu, cik tālu vēl vakars, tad kā plats lielceļš tavā priekšā izlējās zemās saules atspīdums rugāros, jo zeme bija no vietas pārstiepta ar tīmekļiem, kā ar zīda šķidrautu. Un tad sāka koki vālēt, dzeltēt, sārtoties visdažādākās noskaņās. Atceries dzidros rudens rītus, kad salna apzieda pļavas ar sniegu. Debesis tad austrumos bija dzeltenas kā vasks, un rietumos kvēloja plata varavīksne. Rubeņiem sajuka visi jēdzieni par gada laikiem, un tie sāka rubināt kā pavasarī. Tad uzkrita pirmais sniegs, lai pēc 3 dienām atkal pazustu. Sekli ūdeņi rītos pārvilkās ar ledu, kas līdz vakaram atkal izkursa saulītes sasildīts. Bet lielāko tiesu bija pelēkas, miglainas dienas, gan dzestras, bet vēl ne augstas. Līdz tad pamazām iestājās ziema. Piemini Latvijas ziemu. Ja esi nokļuvis tur, kur līst gari lieti, bet sniegu bērni skata tikai bilžu grāmatās, atceries tad Latviju baltās ziemas mierā. Kupenes tur sniedzās pāri visaugstākajiem žogļiem un dažkārt savienot mazas zemāku māju jumtiem. Pārsala upes un ezeri,
Dažkārt varēja iet un braukt, kur padomājas ar vissmagākajiem vezumiem. Atceries Latvijas istabu. Ziemas bardzībā ārā laskas varēja cīrīšus mest. Tu sēdēji iekšā, maigā gaismā un siltumā, laika īsināšanai un zināšanu vairošanai, sirds daļošanai, tev netrūka grāmatu. Tavā rīcībā bija radiofons, kas tavā mātes valodā pauda latvisko kultūru un mākslas. Bet Latvijas ziemas kalngals bija Ziemassvētku vakars, kad pa piesnigušiem priedulājiem zvaniņiem lallinot brauc uz baznīcu, kur tevi, vai tu liels vai mazs, pildīja ar gaišu prieku mirdzošā sveču gaisma egles zaļumā. Tā bija pirmā vēsts, ka gada tumšākais laiks jau pārdzīvots, kad tevi sagaida atkal gaišākas dienas. Piemini Latviju, Latviju. Ik stundas, ik brīdi, labās un ļaunās dienās, bet jau sevišķi tad, kad tev labi klājas. Zini, neviena māte tā neilgojas redzēt savu bērnu, kā ilgojas pēc katra no mums, mūsu māte, Latvija. Dzīvo, kur dzīvodams, bet nesaki nekad, te es esmu mājās, te esmu atradis jaunu dzimteni, jo zini, dzimtene ir tikai viena, kur esi dzimis, kur dzimuši un mūžu nodzīvojuši tavi vecāki, tavi senči, paudžu paudzes. Tāpēc jaunekli vai jaunā, ja iemīli sveštautieti, ar pirmo rokas spiedienu paud viņam vai viņai Latviju. Saki, tik līdz Latvija būs brīva, mēs nepaliksim šeit. Mēs teikšos dosimies uz manu dzimteni, ko tu iemīlēsi tāpat, kā iemīlēji mani. Šeit mēs esam lieki, tur nepieciešami, lai nezustu Latviju cilts, lai Latvija nebūtu tikai vietas apzīmējums. Piemini Latviju. Piemini Latviju. Piemini Latviju. Piemini Latviju. Ar šiem vārdiem sasveicinies, ar tiem atvadies, tiekoties ar tautiešiem jebkurā pasaules daļā. Turi Latviju dziļi ieslēgt savā sirdī. Turi to kā lielāko dārgumu, ko nedrīkst pazaudēt. Jo zaudējis Latviju, zudīsi tu pats. Es dziedāšu par tevi tavu zeme, par tavam drūmām atsalīdumā, un kam jau paguršu zem dzīves nastas, kad atdusēšu savā atmatā, un kad jau paguršu zem dzīves nastas, tad atdusēšos tavā atmatā. Es dziedāšu par zaļo eglainīti, kur līklus pēlēkos savu žirneklīts, kur agrā rītā kulslas smilgas brādā, ar basām kājām kāniņš varenīts, kur agrā rītā kulslas smilgas brādā,
par balto vīstaliņu, kur rudens lapa zeltainītes bīz, un virsot zvana klusu ziedvakaru, tiem ziediem lēlīniem, kas salmā virs, un virsot zvana klusu svētvakaru, tiem ziediem lēlīniem, kas salmā virs. Es dziedāšu par tevi, Tēvu zemē, ar tavām trūmām vecā līdumā. Līdz tu sevi